Valdība, izskatot Saeimas un ministriju priekšlikumus nākamā gada budžetam, noraidīja opozīcijas ieceras, bet vienojās nākamgad pievienotās vērtības nodokļa likme svaigiem augļiem, dārzņiem un nogām noteikti 12% apmērā. Tajā pašā laikā straujāk palielinot akcīzi stipriem alkoholam, cigaretēm un tabakai un tās aizstājai produktiem un ceļot akcīzi bezalkoholiskajiem saldinātiem dzērieniem. Atgādināsim, ka Saeimas deputāti nākamā gada budžeta likumprojektā bija iesnieguši 289 priekšlikumus aicinot dažādiem pasākumiem pārdalīt kopumā 5,1 miljardu eiro. No Saeimas iesniegtajiem priekšlikumiem atbalstīts tikai viens Saeimas priekšsēdētājas Daigas Mieriņas pieteikums nākamajā gadā par 150 tūkstošiem eiro samazināt Saeimas izdevumus. Uz interviju turpmākajās minūtēs mums pievienojas ministru prezidenta Evika Siliņa. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja par budžeta priekšlikumiem mēs runājam, tad vismaz vakar ekonomikas ministrs Viktors Valainis intervijā mūsu raidījumam neizslēdz iespēju, ka varētu tikt apstiprināts atbalstīts arī kāds opozīcijas priekšlikums. Nu, kādēļ vakar vismaz 288 priekšlikumu, kuru iekļaušana, kur, protams, iekšā bija arī opozīcijas priekšlikumi, tika noraidīti? Valdībā. Nu, valdība katrā ziņā ir izskatījusi visus priekšlikumus. 5,1 miljārdu mums patiešām nav, kā es arī iepriekš esmu stāstījis, arī ministrijas bija iesnieguši savus pieprasījumus. Uz aptuveni 2 miljardiem, tā kā tas darbs nav vienkāršs, jo vajadzība ir daudz, bet iespēja nevienmēr ir tik daudz, un skaidrs, ka viņa tāda nav. Bet mēs esam, varbūt nepalika tāda liela uzmanība pievērsta, mēs papildus arī esam atraduši papildus finansējumu pilotprojektu uzsākšanai bērniem ar autismu spektru, kas būtu šobrīd jau tāds sākums ir veselības ministrijā, bet tad, kad beidzās šis pakalpojums bērniem ir vajadzīgs papildus, līdz ar to labklājības ministrija turpinātu un uzsākt šādu jaunu pakalpojumu, tur 350 tūkstoši, kas manuprāt ir labs sākums. Un otra lieta arī, kas varbūt vakar netika tā izcelt, ir arī papildus kopšanas pabalsts mūžīgajiem bērniem 100 eiro apmērā, kas arī būtu nu, tāds liels atbalsts un arī opozīcija par to runāja. Līdz ar to ir arī daudz lietas, varbūt nav tā skaidri pateikts, ka tas ir tieši opozīcijas priekšlikums, bet kopumā valdība ir meklējusi risinājumus vairākiem jautājumiem, kas bija arī uzrunāti no opozīcijas puses. Un vienkārši viņi ir jāatrod attiecīgi avots. Avoti ir atrast šajos gadījumos? Jā, šos abus gadījumus, protams, mēs savādāk nevarētu budžetu virzīt, un līdz ar to darbs valdībai pie budžeta ir pabeigts. Tagad Saeima vērtēs un vēl skatīs, protams, tālāk jau komisijā un Saeimā. Vēl arī vakar valdība vienojās nākamā gada budžetā piešķirt papildu 2,1 miljardu eiro miljonu eiro kultūras darbinieku algu palielināšanai. No kurienes ir šī nauda rasta? Jā, arī esam vienojušies atbildēt uz šo vajadzību. Papildus finansējums ir atrasts. Skaidrs, ka tie finansējuma avoti ir, nu, nav viegli viņus atrast, ir jāpārdala kādas citas vajadzības vai iespējams no kādām papildus dividendēm to var izdarīt. Šajā gadījumā es baidos sastāstīt, kuras konkrētais avots ir šis, bet papildus finansējums ir atrasts, kas neiet. Tas nav ministrijas pamatbudžets, tātad tas ir. Nē, tas ir atrasts vēl papildus, tātad vai ir atrasts tātad papildus peļņa kādā no mūsu kapitāla sabiedrībām, vai ir varbūt kādas pārdales, kur nav iespējams līdz galam nauda nav iztērēta šogad un ir skaidrs, ka varbūt arī nākamgad nē, jo ar algām ir tā, kad nu viņām ir vajadzīgs turpinājums. Mēs nevaram piešķirt šajā gadā. Reizēm, ja kādas neizpildes ir, tad mums ir jādomā, ko darīt arī tālāk. Mēs nevaram cilvēkam apsolīt šogad un nenodrošināt to nākamgad. Bet arī šiem ir atrasts finansējums vajadzībām. Un kā visi vienojamies, kopumā tātad algu pielikums nevienai nozarei īpaši nepārsniec 10%, tad arī šeit tādā apmērā taisnīgi un atbildīgi pret visām pārējām nozarēm esam rīkojušies. Un vēl arī iepriekšējo reizi, kad jūs viesojāties pie mums šeit rīta panorāmā, kas bija apmēram pirms 3 nedēļām, jūs teicāt, ka jums absolūti nav skaidrs, kādēļ sporta pedagogi vispār neparādās pedagogu atalgojumā, kam šogad piešķirt papildu 95 miljonu eiro. Jūs solījāt prasīt skaidrojumu atbildīgajai ministrējai, vai solījums ir izpildīts? Es saprotu, ka nav tā, ka sporta pedagogi vispār neparādās, viņi parādās, bet ir cita veida šis, nu, kā lai pasaka, situācija, ka ministrijai ir jāizstrādā jauna kritērija, kādā veidā tas apjoms, kas palielinās, stundu apjoms atspoguļojās, kā mēs izskatām, cik daudz stundas strādā sporta pedagogu un arī cik vispār stundas pasniedz bērniem sporta pedagogi. Līdz ar to apjoma palielinājums ir nepieciešams, bet to nevar izdarīt valdība bez tāda arī skaidra jauna
nu, moduļi vai kritēriju izstrādes šajā jautājumā, jo, manuprāt, protams, ja mums ir vairāk bērnu, kas nodarbojas ar sportu un vairāk treneru, mums ir attiecīgi arī tas jāatalgo, bet tur ir vajadzīgs arī izvērtējums, skatoties, kā šīs stundas tiek sabalansētas, un tur bez izglītības ministrijas tādas padziļināta darba nevarēs. Tā jau skaidrs, ka starp arodbiedrību un ministriju tā arī vēršanās turpināsies arī šajā jautājumā noteikti. Nu, arodbiedrībai ir savs darbs, ministrijai ir savs, skaidrs, ka vienmēr viss apmierināt nebūs, tad jau dzīve apstātos. Tā kā, vai jūs apmierināt ar ministrijas darbu? Es domāju, ka ministrija dara to, ko viņi var. Tās problēmas, diemžēl, izglītības jomā ir diezgan, kā lai pasaka tā, starta pozīcija nav no nulles, viņi ir no mīnus kaut kā, un lai to mīnus kaut ko varētu sakārtot, nu, tas darbs ir diezgan nepatīkams jāiegulda. Tikmēr vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministri izstrādāja ziņojumu, kas vakar pieņemts zināšanai valdībā. Atklāja tiešām ļoti satraucošas skaitļus. Pastāv risks, ka līdz gada beigām nepabeigti varētu tikt 54 Eiropas Savienības pašvaldību atbalsta projekti par vairāk nekā 400 miljoniem eiro. Ja šos projekts nepabeigs, tad šī summa nozīmē, ka tā arī atmaksā? Jā, mēs esam vērsušies valdībā pie visiem nozaru ministriem. Šobrīd notiek arī konsultācijas valsts sekretāra līmenī, arī ar finanšu ministriju, lai šis fondu finansējums raitāk tiktu izskatīts, virzīti atbilstīgie kritēriju noteikumus priekšu. Man arī ir īpaša tāda komiteja, ko es esmu izveidojis, kur arī mēs plānojam vienā no nākamajām izskatīt tātad pēc šīm sarunām, kur tad ir tas kavēšanās iemesls. Es pieļauju, ka viena daļa ir liela birokrātija, kur arī es biju solījusi un vakar bija pirmā mūsu tāda manas vadītā komiteja, kur mēs sākam nu, tādā trieciena ātrumā risināt arī šos birokrātijas jautājumus, bet tā nebūs tikai birokrātijas problēma, kāpēc kavējās šis fondu finansējums. Ir iespējams, protams, sadalīt pa posmiem, kādā veidā šis finansējums tālāk tiek izmantots. Es domāju, mēs noteikti pie tā strādāsim, bet viena daļa nu, ir arī kaut kādas procedurālas problēmas vai vispār mērķu izstrādāšanas problēmas. Tāpēc arī es domāju, ka ja būs tādi projekti, kur skaidrs, ka vispār, nu, viņi ir pavisam agrīnā stadijā, mums būs jāpārvērtē, vai vispār tas sākotnējs mērķis un uzstādījums, kas ir bijis, ir jēgpilns, ja vispār nav interesi un nav iespējas izstrādāt arī ministra kabineta noteikumus, lai tātad pašvaldības varētu realizēt šos projektus. Bet es saprotu, ka tie jau šie 54 projekti ir novērtēti kā augsta riska, ka nepabeigs. Nu, tad atbilstoši arī ir skaidrs, ka, ja viņus nevarēs pagarināt, tad būs vai nu jāsadala lotēs, kā es teicu, tātad pa posmiem, vai arī vienai daļai būs risks arī nepabeigties. Pirmdien pēc koalīcijas sanāksmes izteicāties, ka koalīcija ir cerīga par Stambulas konvencijas ratificēšanu. Saimā jau šundēļ, nu, mēs zinām, ka Andrejs Ceļapīters no jaunās vienotības ir izslēgts. Tas nozīmē, ka koalīcija šobrīd par 51 balsu. Vai visi būs klāti balsojumā vai ir pārliecība, ka visi no koalīcijas politiķiem nobalsos arī par? Nu, koalīcijai ir arī sadarbības balsis, ja tā var teikt. Tā kā nav tikai 51, bet kopumā jā, es domāju, ka mums ir Ja visiem veselība ir laba un Covid mūs nepārsteigs vai gripa, tad rīt būs balsojums Saimā un man ir pilna nu, tāda atbildības sajūta, ka tie deputāti, tās frakcijas, kas ir vienojušās par šo koalīciju, kas ir solījuši, ka mums ir jāsako līdzi Polijas, Vācijas, Itālijas, Igaunijas un citu valstu piemēram un ir jāratificē konvenciju, kas pati par sevi, protams, nav brīnumjuņa, Arī Ukraina tai pievienojusies un ir parādījis savu politiskās vadības gatavību risināt arī sabiedrībā ļoti sasāpējušos, jūtīgus jautājumus, arī politiski dažādi interpretējums jautājumus, bet cilvēktiesības ir Eiropas Savienības viena no pamatvērtībām, un līdz ar to, es domāju, arī Latvijai būtu, nu, Startautiski ļoti slikts signāls, ja mēs nespējam vienoties par šādu startautisku dokumentu ratifikāciju. Par politisko gatavību risināt jautājumu sarunas noslēgumā pagājušā nedēļa apritēja Zeltūdes traģēdijas 10. gada. Atceras pasākumā jūs mūsu kolēģiem norādījāt, ka tiesai jābūt drosmīgai interpretēt likumus vai vairāk nākt ar iniciatīvām pie likumdevēja, ja tas ir vainojums pie procesa ielikšanas. Tajā pašā vakarā notika arī diskusija raidījums Latvijas televīzijā, lai arī aicinātu jaunās vienotības politiķus šo diskusiju. Neieradās. Kādēļ tā? Jā, es neesmu informēta par jaunās vienotības deputātiem, jo to... Tur arī ministri tika aicināti gan tieslietu ministri, gan iekšlietu ministri, un pēc tam jaunā vienotība pat varēja deleģēt savus kandidātus šai diskusijai. Neesmu informēta par šo tiešām, bet es pati piedalos
jau kopš pašas traģēdijas, ņemot vērā to, ka biju tajā vakarā tur, redzēju gan ugunsdzēsējus, gan cietušos. Es esmu regulāri tur arī devusies. Man bija ļoti sāpīgi redzēt cietušos un uz viņu jautājumu, kāpēc 10 gadu laikā nav vēl tas rezultāts līdz galam. Man ir grūti atbildēt. Un es kā politiķis, protams, nedrīkst komentēt nu, vai izteikt spriedumus par tiesu, bet, manuprāt, ir iespējami uzlabojumi kaut vai tajā pierādījuma apjoma daudzumā. Es nedomāju, ka ir vajadzīgs tik liels pierādījuma apjoms. Faktiski tiesai, ja viņi var atrast pierādījumus pāris dokumentos, tur jau ir skaidra tā rīcība. Un bieži vien tie ļoti lielie pierādījuma apjomi tikai nu, tērē laiku. Tā kā, skaidrs, ka ir iespējami uzlabojumi, kā tiesa var izvērtēt pierādījumu apjomu un atteikties varbūt arī kādas liekas pierādījumus, kas varbūt pat apzināti reizēm tiek iesniegt un nav uztveram par pierādījumiem, novilcina tiesa, varētu arī atteikties no tādai. Kā jūs skaidrot jaunās vienotības ministru politiķu attieksmi par to, ka neierodas uz šādu diskusiju? Jocīgi. Man grūti teikt, kas tur ir bijis. Es ceru, ka tie ir bijuši kādi attaisnojuši iemesli vai ļoti vēlu. Varbūt ir atnākuši informācija, kādreiz arī kāda varbūt atbildīgais cilvēks nav uz vietas, tad kāda miskomunikācija, bet man nav sajūta, ka Rihards Kazlovskis vai tieslietu ministri izvairīties no šiem jautājumiem.